Re! Viss ēters ir te! Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā Latvijā strauji pieaugusi interese par stāšanos zemessardzē. Veci un jauni ir gatavi laiku, ko veltīt ģimenei un draugiem, adot smagiem treniņiem, šaušanas apmācībai un izdzīvošanas nometnēm. Un viņi visi ir gatavi savu valsti aizstāvēt, atdodot par to arī pašu dārgāko savu dzīvību. Šovakar panorāmā tiekamies ar četriem no viņiem – aktieri, loģistikas speciālistu, mugurkaulu ķirurgu un raidījumu vadītāju. Plašākā aizkīnas reportāžā. Gustavs un Gvido ir draugi. Kopš 1. Maija, kad Gustavs deva zvērestu, viņus vieno vēl kāda kopīga lieta – dalība zemessardzes studentu bataljonā. Gvido tur iestājās jau pirms 8 gadiem, pēc Krievijas iebrukuma Krimā. Nav jautājums par to, vai viņi ies tālāk, jautājums ir uz kurieni. Un, kā zināms, nu, mēs esam sarakstā. Viņš saka, ka apmācības nav viegls laiks. Salaust to savu ego nedaudz un saprast, ka tu viens neesi nekas faktiski. Bet ne brīvība, ne sava zeme nav kaut kas pašsaprotams. Latvieši, viņi nav apspiesto un bārinīšu tautu. Latvieši ir cīnītāji un uzvarētāji tauta. Raidījumu vadītājs Gustavs Terzens pēc nesenā Krievijas iebrukuma Ukrainā dēlam apsolīja, ka viņu aizsargās. Un, tā kā viņš to nemāk, stāsies zemessardzē un mācīsies. Meita atsūtīja sirsniņas ģimenes čatiņā. Dēls laukos atbrauks gan jau, ka parādīšu. Es esmu patriots vienmēr bijis un protams, arī ar savu, tā teikt, rock'n'roll un brīvdomātāji pieeja ļoti ilgu laiku, un tas jau arī nekur nav zudis, bet ir kaut kas nobriedis. Un es varētu teikt, ka es to savu valsti, savu piederību šajienē, šai zemē konkrēti, un šim pleķītim zemes uz zemeslodes tā pa īstam varbūt esmu noticējis tagad. Pēc ilgām un smagām operācijām jau 3 gadus katru otro nedēļas nogali mežā dodas 4 bērnu tēvs un mugurkaula ķirurgs Artis Gulbis. Pa sūnām vienalga pa smiltīm 50 pāri kilometri jānoiet, tad visi ekipējumi 30 kg soma, 5 kg ierocis. Lai cik arī nebūtu piekdienas, sestdienas, svētdienas, ir ļoti grūts, bet ticēt man tas gandrējums pirmdien, kad es atnāku uz darbu, viņš ir milzīgs. Mums gan jābūt ir cilvēkiem, mums jābūt ir infrastruktūrai atbilstošai, mums jābūt gaisa aizsardzībai, mums jābūt tāpatās ir artilērijas sistēmā, mums ir jābūt flotei, mums ir jābūt visām šīm vienībām gatavām, jo tāpēc, ka, diemžēl, lai kā arī nebūtu, vienalga, lai kā arī Eiropa un Amerika nomierinātu šo zvēru atkal Ukrainā, un varbūt tiešām viņš uz kādu laiku atkal iemiks, bet viņš kaut kad atkal nāks atpakaļ. No turienes nācīkšā! Kārlis Arnolds Avots, Dailes teātra aktieris, ļoti gaida vasaru, kad izrādes beigsies, un viņš beidzot varēs iziet pamata apmācības. Ceļojumu vietā vai tādas laiskas atpūtas vietā es piepildīšos citādā veidā. Kārlis uzskata, ka būšana zemessardzes rindās ir liels gods. Es galvenokārt esmu tā audzināts. Es nāku no sportista ģimenes. Es domāju, ka es esmu gana karstasinīgs un jauns. Un man tās lietas tik ļoti nebiedē, drīzāk pat izaicina. Un man tā tiešām šķiet kaut kāda pilsoniskā atbildību. Redzot, kas notiek Ukrainā, viņš ir vēl vairāk pārliecināts, ka tiem, kuri paliek kara zonā, zemessargi ir pirmais atbalsts un vairogs. Latvijā būtu gana daudz neaizsargāt cilvēku, kuriem nav paziņu ārzemēs vai līdzekļu, un viņi nespējas aizmukt. Un redzot, kāds LS radījums ir tas mošķis, nu, Krievijas armijas izskatā, ja es varbūt nu, vajadzīgs un ja es varu palīdzēt, tad, protams, manuprāt, tas ir tā vērts. Un nedrīkst domāt tikai par sevi. Un es ceru, ka daudz tā jūtās. Aiki Insolovs Peršvits, Latvijas televīzija.